Sveicināti atpakaļ manā kanālā Halloween nedēļas trešajā sērijā. Un šodien mēs darīsim kaut ko neparastu. Šis būs tā kā reacting video. Un mēs reaktosim uz Halloween nedēļas vai Halloween vienkārši Mr. Bean sērijā. Es zinu, tas ir random, bet man patīk Mr. Beans. Es ilgi neesmu skatījies, tāpēc domāju, kāpēc gan nepaskatīties Mr. Bean Halloween sērijas. Aiziet, let's go. Let's go. Let's go. Ok, tātad, te mēs esam, mēs noteikti nestīsimies visu 42 garo video, mēs pasīsimies kāds pāris sērijas, tā kā. Mums atvainās vēl pāris background noise, es nezinu, kaut ko varbūt var dzirdēt. Es zinu, ka jūs arī dziedat, nemuldiet. Man liekas, vajag skaļāk. Jauts sākums, parasti viņš tur neko. Home movie. Visiem vēl. Es zinu, kā visi grib vienkārši skatīties, tāpēc es mazāk runāšu. Pēc iespējas mazāk. Viņš taisīs pats savu filmu? Viņš ir ok. Viņš nekad nav vārds taisīs vaļā? Sen neesmu skaties Mr. Bean, bet tagad vairāk ir runāšana. Daudz vairāk runā šajās sērijās tagad. Tā ļoti maz runā. Šeiz man to stolts papīra? Nē, rūl. Nav mikrofons. Kurš viņam būs aktieris? Es savu filmu sarakstīju dienas laikā. Rakstiet komentāri, ja jūs zinat, kas jūs būsiet Halloweenā. Jo es apmēram zinu. Bet es vēl neesmu domājis. 100%. Ooh.
Viņš viņu pataisīs par monstru. Šabos, ka viņi gribēs piedalīties viņu filmā. What is he up to? Viņam labi sanāk zīmēt. Laikam laiks uzņemt filmu. Es starp, kad sāku filmu, aizskien kadrā. Nopēc viņu, uz viņu filmu kāds vispār aizgā? Man nešķiet, ka sanāk spēlīgs. Ok.
tevis nav iegreizi. Man liekas, parasti. Oh. Tā bija diezgan laba filma. Priekš Mr. Bīne. Jā, un tas arī visiem video, ja jums patīk nospiedēt like, abonējumi un kanālu, un neaizmirstiet rakstīt komentāri, ja jūs gribat redzēt vēl Mr. Bean. Halloween. Šausmu. Un tas arī visai šausmu nedēļas trešajai sērijai. Kāpēc man nekad tas neizdodas? Taču jā, tiekamies rīt. Peace!